dzēšu ārā visu, ko vakar uzdēju. Vakardienas vēsturi, jā, jo tā jau ir vēsturi un tas nav vajadzīgs. Nu, labi, labi. Viss jau ir parādīts. Jā, es uzlikšu karodziņus uz mašīnas, lai gadījumā, ja šeit tomēr nevar stāvēt, lai varbūt mums neuzliks sodi, jo sapratīs, ka šitie taču dullie latvieši. Vai tad tu zīmes neskatīsi? Nu, it kā vajadzētu varētu stāvēt. Tu mēs tikai kameru un mikrofonu, neko citu. Statīvu neņemam. Pagaidām, es domāju, no rokas tikai. Labi. Redz, cik skaista pilsēta. Mūsu pirmais uzdevums atrast latviešus un pajautāt, kā viņi ir iedzīvojušies šeit. Pagaidām gan, kamēr mēs likām mašīnu, te bija, tagad vairāk nav. Kaut ko sabakstīt pats nezinu, ko. Bet viss kārtībā. Nu, tur ir daudz podziņu, tas ir saprotami. Kuriens? Tu man nāc tuvā, tā kā es palieku šeit? Jā, palieku. Ok. Sveicieni no Ostravas, Čehijā, kur šodien Latvijas izlases atbalstītājiem laika prognoze ir labvēlīga. Pirmais labāk patika. Viņa ap divi ir labi. Jā. Parādīs, kā izskatās? Re, mūsu pirmie fani satikti. Tā, kamera gatava? Jā. Nu jā, es tad, laikam, tas pirmais jautājums. Jūs droši stāvat tuvāk viens otram. Droši. Es vienkārši nesaprotu, ka šitā Rīga? Vai polīs? Vienkārši nesaprot. Pilnīgi tāda paša. Nu, Ivan, kā tev pirmā intervija? Tas Deivids baigi uguņoja. Baigi uguņoja. Forši puisi. Man ļoti patīk. Reku, priekšā vēl viens. Reku, tur bāriņi arī sēž latvieši. Par lielu Latviju vīri. Jā, kolēģis. Gatavs runāt. Nē, nu pieredzējis, viņš ir 12 čempionāts. Nē, bet sastājieties kopā. Un tad... Kas jūs esat par? Latvijas televīzija. Varam pāriet pāri te. Bišķiņ. Tā, tagad... Tagad selfiju, ja? Selfiju, jā, tā. Es ar nāku, teiku, Miķīts, lai redz, kurš kanāls, ja? Jā, ir viss tagad? Ir. Viss redz, jā? Tu piesprādzēji kameru, ja? Lai nesagāžās te nekas. Tā, viss. Pirmais sižetiņš nofilmēts, tad mēs aizbraucam uz arēnas mediju zonu, to samontēsim, un tad jau mums ir tiešraida. Nu, Ivan, tiešraidē gatavs? Gatavs. Gatavs. Kamera gatava? Jā. Iesim. Kamera ir šī. Šī ir tāda kastīta, ko nodrošina tiešraidi. Un interesanti, ka nu, tas signāls tiek padots pa mobilo sakaru tīkliem, bet tur iekšā ir divas simkartes, lai viņš varētu pievienoties vairākiem mobilo sakaru operatoriem un viņu tām stacijām, lai tas signāls būtu pēc iespējas labāks un sasniegtu arī Rīgu. Vai ne? Gudrs tu esi daudz, jā. Ko es vēl nepateicu? Pateicu tu viss. Principā viņš ir arī lielāks, nu tāds, ko var uzlikt kā mugursoms uz muguras, jo daudzām televīzijām ir tādi. Bet mēs tādu neņēmām, mēs paņēmām kompaktāk, mazāk, lai vieglāk skraidīt. Priekš Ostravas pietiek, ja? Priekš Ostravas pietiek. Un šiet, nu, lielāku drāmu līdzjutē nevarētu vēlēties. Un šādas ovācijas šeit Ostravā šobrīd atbalsts ir! Viens zviedrs pa vidu arī! Nākamās spēles, bet mēs pēc mirkļiem beidzoties panorāmai pieslēgsimies šeit no Ostravas Latvijas televīzijas Facebook kontā tieši. Es izlaišu gaismiņu, lai man var bišķi labāk redzēt. Darbdienu vēl pat to, un tad es ierakstīšu no jauna. Mums tagad ir nakts reportāžu par to, kā latvieši svin uzvaras, nu jau divas uzvaras, un balīti notiek Polijā. Attiecīgi mums vēl pusstundas brauciens priekšā, šobrīd jau tuvojās 10. Vakarā. Šovakar, diemžēl, Ivan, mēs gulētiesim vēlu. Tev jau nav nekāda pretenzija, vai ne? Gaidīsi, ka tā reportāža būs šāda šokar? Nē, šo es negaidīju. Miegs arī pārgāja, ne? Pilnībā, nogurums arī. Latvijas televīzija no Polijas Čehijas robežas. Nu forši, nu. Nu skaisti. Ļoti. Ā, un uz Ģerboni pēdējais kadrus aiziet. Pēdējo kadru, jā. Jā, nē, forši ritīgi labi. Nu re? Ritīgi labi. Apmierināts? Varam braukt mājās. Paspīdīt savu seju.
varam beidzot braukt mājās. Pulkstens ir viens naktī.